Re! Viss ēters ir te! Šo ceturtdienu būs atvēršanas svētki Kristīnas Ilziņas grāmatai Es neliecināšu pret jums. Tas atskatās uz atmodas un pirmsatmodas laikiem un kā mozaīkā apkopo stāstus par cilvēkiem, kas piedalās lielos notikumos paši būdami mazi. Par to, kādas dzīves šķautnes atainošie stāsti un kā autori nonākus līdz idejai stāstu žanrā atskatīties uz laiku, kas pamazām pārto par daudziem vairs nepieredzētu vēsturi. Mēs jautāsim pašai rakstniecei Kristīnai Ilziņai. Labrīt, labrīt. Labrīt. Droši vien jānoskaidro tas pats sākumiņš, vai tā ir daļliteratūra vai tomēr tādi dokumentāli laikmeta liecības uzplaiksnījumi? Tā ir daļliteratūra, tie ir stāsti, bet visi lielie notikumi, nu, piemēram, demonstrācija pret metro vai, teiksim, ir man tāds stāsts puisis ar plakātu, notikumi ir īsti. Nu, piemēram, arī tur grupa Helsinki 86 vai, nu jā, vārdu sakot, visi lielie notikumi ir pavisam īsti, bet tie mazie cilvēki, kas tajos darbojas, nu, tie gan ir izdomāti vai vismaz salikti kopā no, teiksim, kādiem septiņiem dažādiem citiem cilvēkiem. Kas ir šie stāstu varoņi? Tie ir tie cilvēki, kas bija apmēram tajā vecumā, kādā biju es pati, patsmitnieki, ļoti daudz tie ir patsmitnieki, kuriem, nu, tā tad sākas atmoda. Lielie, tie pieaugušie, tie, kas ir tie smalkie cilvēki, kas to visu dara, bīda un tā tālāk, viņiem ir skaidrs, kas notiek, nu, vismaz lielākā vai mazākā mērā, bet tie pusauģi, viņi vienkārši ieveļas tajos notikumos, un viņiem kaut kā ar to visu ir jātiek galā, viņiem ir jāsaprot, vai viņi ir, nu, vai viņi arī grib atmosties, un no kā tad viņi grib atmosties. Jo jā, tā... interesanti, uz ekrāniem nonākusi viesturi Kairiša filmi Janvāris, kas stāsta arī par janvāru barikādēm. Tagad šī grāmata, vai varbūt kaut kāds tāds jauns vilnis tajā radošajā darbībā ir parādījies, ka... Cilvēkiem gribās stāstīt un vēstīt par šiem ļoti būtiskajiem notikumiem. Atmoda atmostas, varbūt tā var teikt. Man tas, kā lai saka, kā tagad smalki saka, triggers bija 24. Februāris. Es kaut kā tanī dienā sapratu, ka ja nu es neuzrakstīšu tagad, tad varbūt es neuzrakstīšu nekad. Un lai gan daži stāsti par šo tēmu man jau bija tapuši, tad šī grāmata... Faktiski visa ir sarakstīta tieši tajā laikā no 24. Februāra dažos mēnešos, nu jo vēl jau vajadzēja arī visu to lielo darbu pie pašas grāmatas tā kā fiziskā veidola. Jūs minējāt, ka tur tie tēli, kas darbojas, reizēm apkopo sevi 3, 5, varbūt 7 cilvēkus. Ir tātad reāli prototipi, kas ir... Dzirdēti, redzēti, varbūt kāds tur sevi varēs atpazīt, vai nu, kā parasti mēdz tajās attiekumos rakstīt, jeb kādas līdzības sakritības. Ir sakritība tikai. Es domāju, ka konkrēti cilvēki, redziet, mans tēvs bija Helsinku grupā Helsinki 86. Un līdz ar to arī es un mani brāļi kaut kādā mērā ar to visu bijām saistīti. Un mums tas likās ārkārtīgi interesanti, un tur vēl ir tāda nianse. Tad, kad es augu un gāju padomju skolā, mums ļoti daudz mācīja par visādiem komjauniešiem varoņiem, pionieriem varoņiem, kuri cīnījās par padomju varu. Un tad tur bija diezgan aprakstīts, kā viņi to darīja. Ka viņi tur, teiksim, kaisīja skrejlapas, viņi tur uzvilka karogu. Un ziniet, tā bija tāda brīnišķīga mācība literatūra, ko darīt tad, kad tu esi pusaudzis un ir sākusies atmodi. Tev ir jāpiedalās, jā. Ja tu esi kārtīgi lasījis par to, ko darīja komjauniešu varoņi, iespējams, tu arī pats vari kaut ko paveikt vai, teiksim, jaukt pēdas, kā man tur dažu stāstu varoņi dara. Kādu jūs redzat savas grāmatas lasītāju? Man liekas, ka tas var būt tik viens, gan tie, kas atcerās to laiku, gan tie, kam tas laiks ir, varbūt pat neviens mājās nav stāstījis, jo, ja tā godīgi, es pieņemu, ka es arī saviem bērniem pati neesmu mājās daudz par to stāstījus, jo, nu, ko tad tur tā par to savu bērnību?
Jā, nu, tā kā droši vien, kā jau sakāt, tie septiņi vai cik, kas varoņi ir salikt iekšā konkrētajos tēlos, tik dažādi arī varētu būt lasītāji. Atkal sadalīties šajos septiņos lasītājos. Jā, es pieņemu. Un tad vēl ir tāda niansa, par ko es gribu pastāstīt. Katram stāstam ir tāda, te ir ļoti skaists noformējums. Te ir divi mākslinieču kopdarbs, vāku veidoja Natālija Kugajevska, bet iekšas, iekšpusi, iekšlapas veidoja Gunta Plotka. Un viņa man arī stāstīja, kā tas ir, ka katram stāstam ir šis te ar tekstu, ar manu tekstu, ar konkrētā stāsta tekstu darināts zīmējums vai grafika. Un pēc šī, kāds izskatās tas zīmējums un kas tur ir pateikts, var pateikt, vai šis stāsts konkrētais būs priecīgs vai bēdīgs. Aha, vēl emocionāls indikators saka. Jā. Interesanti. Nu ko, tad ceturtdien, jā, pareizi. Ceturtdien, četros, viegli atcerēties, 4-4. Tātad nāciet uz Zvaigznes grāmatnīcu. Lai daudz lasītāju. Jā. Paldies. Paldies par sarunu šorīt, veiksmīgi. Sarunājamies ar Kristīnu Ilziņu par viņas jauno grāmatu, kuras nosaukums es neliecināšu pret jums par atmodas un arī pirms atmodas laikiem stāstu.